Cik ilgi man jāfilmē? Viņš filmē, pa priekš, kā viņš zina, kur mēs iesim, no? Eiropas direktīvas jau neparedz laiku, cik ilgi jāfilmē šitais. Man somi, ne? Tikai neliec, cik viesā šitās pusām. Ieliks dabūs polām. Nē, ceļš redzās, zinām, tev. Pats tev pafilmē labāk, jau savu kociņu, tā kā es tā lāni staigā, jā, viņš nebūtīs tokie, ko? Opa, opa! Crash? No, zinu, tev šo kociņu kā Stallone. Normāl. Normāl, normāl. Tad es akmenis, kur vien, es vienmēr brauc virsūk, tu vien lomājies, kad brauc šo akmenis. Es nevaru redzēt. Šeit redzētu man iPhone. Četri puikas un sunīs. Erik. Arne? Man iPhone. Lielajā mums? Es nevaru izdomāt nekādu kuņu, ko es psī. Akmens, koks, šķērs, papīrīts, brilles, tirgu pa 5 vārti. Akmens, koks, šķērs, papīrīts, brilles, tirgu pa 5 vārti. Opa! Kaut kāds...